Arvien vairāk publiskajā telpā tiek spriests un analizēts par to, kāpēc tad vēl joprojām Izraela nav pa zemi iegājusi Gazā, tikai šķiet tāds mazāks izlūk vienības tur ir devušās. Viena tā versija, kas tiek minēta, arī tas, ko jūs jau abi teicāt, skaidrs, ka tajā brīdī, kad tas notiks, tā pasaules reakcija būs vēl daudz asāka, vienlaikus no to atliekot, labāk jau nekļūst, visticamāk tieši otrā, tikai sliktāk. Tad uz ko viņi cer vai tomēr domā vēl apsver šo soli? Domāju, ka noteikti apsver, nu, ķīlnieki ir viens liels jautājums. Vairāk nekā 200 Izraels pilsoņu atrodas Hamas gūstā. Nu, neviens nezin, cik ir precīzi liels skaitlis. Tā kā četri ķīlnieki ir tikuši atbrīvoti, nu, tiek vests sarunas par ķīlnieku atbrīvošanu. Noteikti, ka tas ir viens liels punkts. Un arī daudz Izraēlā ir neapmierināta ar pašreizējo situāciju, to, ka nav skaidrības. Nu, noteikti tāpat arī Izraēla rēķina nu, situāciju, kāda viņa ir attīstīties. Iespējams, jauns karš ziemeļos ar Hezbollah no Libānas, iespējams, arī kādas vēl Irānas atbalstītas grupas. Ar to, es domāju, ka ir Izraēla aprēķina šobrīd situāciju. Bet Hamas ir ieinteresēti atbrīvot vēl kādus ķīlniekus, jo viņi jau arī noteikti paši labi apzinās, ka tas ir viens no iemesliem, kas attur vēl Izraēlu no tā, lai tiešām nolīdzinātu viņus no zemes. Nu, viņi var atbrīvot vēl dažus ķīlniekus, tā jau nav problēma no viņa viedokļa raugoties, bet ir pilnīgi skaidrs, ka visus viņi neatbrīvos un daudzus viņi neatbrīvos. Viņi var atbrīvot vēl pāris ķīlniekus pēc dažām dienām, bet es domāju, ka Izraels šo te kavēšanos vai vilcināšanos ar savu zemes iebrukumu. Es domāju, ka tas liecina par to, ka Izraels bruņoties spēki un arī politiķi aizvien labāk saprot, cik smags būs šis uzdevums praktiski. Un tad, kad viņi sāk plānot, kas viņiem būs jāizdara, un kad viņi sāk rēķināties ar to, kāda būs pretestība no Hamas puses, tas būtu ļoti, ļoti sarežģīti paveicams uzdevums. Un iespējams, viņi arī nezina, vai viņi patiešām varētu sasniegt tos mērķus, kurus viņi vēlēsies izdarīt. Bet vai viņi tādā gadījumā patiešām būtu gatavi to nedarīt pēc visu, kas ir publiski pateikts, ko viņi arī savai sabiedrībai ir solījuši? Domāju, ka nu, tie pirmie soļi, nu, daudz soļi ir sperti un būtu ļoti savādi, ja Izraela nevirzītos uz priekšu. Domāju, nu, ka arī to nepiedos arī vēlētāji pēc tam, ja ir solīts iznīcināt Hamas, ka to mēģināt tikai no gaisa darīt. Un skaidrs, ka ar gaisa triecieniem tas nebūs iespējams, jo Gazas joslā ir vairākus simtus kilometrus gari tuneļi izbūvēti. Protams, var mēģināt viņus iznīcināt no gaisa, bet pilnībā tas nebūs iespējams. Šis tuneļu tīkls tiek daudz pieminēts, es domāju, nu, pēc tā, kā mēs šeit iedomājamies tuneļus, cilvēki visticamāk nespēja pat iztēloties, kas tur notiek, kā tas ietekmē jā, visu šo potenciālo attīstību. Nu, tātad, lai iznīcinātu šo te tuneļu tīklu, tad nu, šie tuneļi fiziski jāiznīcina, jā, bet nu, teiksim, viņu garums ir tiešām, nu, mēs precīzi nezinām, cik tas ir, bet tie varētu būt pāris simt kilometru pat. Un tur atrodas ķīlnieki tajos tuneļos. Līdz ar to piegāst viņus ar gāzi vai jūras ūdeni, to arī nevar īsti izdarīt. Tur ir karavīriem jāiet iekšā. Tajos tuneļos būs sprākstvielas, tur būs dažādas lamats. Tas būs šausmīgi, šausmīgi smagi. Un turklāt Izraēlu arī šobrīd tomēr mēģina pieturēt citas valsts, jo starp ķīlniekiem ir arī ASV pilsoņi, piemēram. Un gan jau, ka no Amerikas puses ir jautājumi, nu tātad, ja Izraels bruņoties spēki grasās iebrukt Gazā, tad kas notiek ar šiem te ASV pilsoņiem? Un tur iespējams, ka ASV speciālu uzdevumu vienībām arī būtu kādas savas idejas, kas būtu darāms. Jā, tā kā aizkulisēs šobrīd notiek ļoti daudz kas. Bet tad vai jūs redzat, ka rietumu pasaule piedāvā kaut kādu citu risinājumu šai situācijai? Jo šobrīd izskatās, ka neviens nav apmierināts ar tiem iespējamiem risinājumiem, bet citu jau arī neviens nevar izdomāt. Jā, nu nav labi risinājumi, ir tikai slikti un vēl sliktāki risinājumi, par ko Izraēlai jāizšķirās, jo, nu, jo ilgāk atliks tālāku rīcību, domāju, sauzemes ofensīvu, jo nu, vēl vairāk sāsināsies humanitārā situācija Gazā un augs starptautiskās sabiedrības neapmierinātība. Jā, nu tieši tas arī šodien tika paziņots, ka slimnīcas aptur visus pakalpojumus izņemot neatliekamākos un daupo degvielu un arī tās, kas vēl ir palicis, varētu drīz beigties. Vai jūs redzat, ka starptautiskā sabiedrība nu, pagūs, ja tā var teikt, laikus
piespiest Izraelu tomēr ielaist degvielas kravas, vienlaikus apzinoties, ka arī starptautiskā sabiedrība, arī mēs, kā Eiropas Savienība, droši vien negribam, ka degviela tiek piegādāta tieši rokās Hamas teroristiem. Jā, nu, jums ir pilnīgi taisnība. Tātad Izraelē ir, nu, no vienas puses viņiem ir jāīsteno šī militāra operācija un īpaši ilgi vilcināties nevar, bet no otras puses, jo viņi ilgāk vilcinās, jo humānā situācija Gazas joslā pasliktinās, tātad viņiem būtu jārīkojas pēc iespējas ātrāk, bet tā pati misija ir ļoti sarežģīta. Un, protams, nu, viņi Izraelu noteikti nevēlas piegādāt degvielu Hamas grupējumam, jā, jo tas būtu pilnīgi nesaprotam no Izraels vēlētāju puses. Nu, un tad jautājums, vai tā degviela nonāks Gazā vai nenonāks? Nu, tad tur būtu kontrols mehānismi, un ne jau tikai Izraela, arī Eģipte varētu izrādīt lielāku pretīnākšanu, un nu, varētu neatkarīgi novērotāji tikt arī izvietot līdz ar šīm te piegādēm, bet tas ir jautājums, jā, kas ir pamatā Izraelai un arī Eģiptei adresējums.